Re, viss ēters ir te! Neraugoties uz Covid pandēmiju, arī pagājušajā gadā Latvijas pilsoņi bijuši visai aktīvi ceļotāji, tā secināts ārlietu ministrijas pārskatā. Un jau atkal, sākoties vasaras sezonai, gaidāms, ka liela daļa cilvēku nebūs mājās palicēji. Tāpēc ministrija sākos informatīvo kampaņu vasaras ceļojumiem būt. Un vairāk stāst Ina Strāstiņa. Vai ceļots bieži vai retāk ir lietas, ko svarīgi atcerēties, īpaši ņemot vērā COVID-19 pandēmiju, kas nebūtu ar vienu beigusies, un drošības situāciju pasaulē. Tāpēc vizuālajā kampaņā, kas būs vērojama lidostā Rīga, starptautiskajā autoostā un pasažieru vilcienos, kā arī sociālajos medijos, ārlietu ministrija atgādina par būtiskāko. Proti, pirms ceļošanas vienmēr pārbaudīt dokumenta derīguma termiņu, noformēt atbilstošu apdrošināšanu, rūpēties par dokumentu drošību tā, lai aizgrābt raudzīšanās uz Eiffeļtorni nav izdevīgs brīdis garnadžiem, rūpīgi izskatīt ieceļošanas prasības valstīs, izvēlēties drošus ceļojumu mērķus, ievērot vietējos likumus, tradīcijas, pieteikt ceļojumu konsulārajā dienestā, prātīgi izvēlēties darbu ārzemēs un vienmēr atcerēties, ka ir arī krīzes tālrunis. Aizvadītā gada un arī pēdējā laika pieredzē ārlietu ministrijas dienestiem ir bijis biežāk jāpalīdz krīzē nonākušiem pilsoņiem un arī pašiem jāstrādā ārkārtas apstākļos. Krīžu iemesli varbūt saistām un ir bijuši saistām gan ar bruņotiem konfliktiem, gan ar joprojām aktuālo pagājušajā gadā COVID-19 izplatīšanos. No tādām vietām, kur valstīm, kur mēs visvairāk esam bijuši iesaistīti, gribētu minēt Afganistānu, Etiopiju, Maroku un, protams, kā jūs visi pamanījāt, šī gada sākumā arī, diemžēl, Ukrainu. Sākoties karam Ukrainā, Latvijas vēstniecība no Kijevas uz laiku pārcēlās uz Lvivu, kur tika izveidots atbalsta punkts norīkot evakuācijas autobusu. Tagad vēstniecība ir atpakaļ Kijevā un turpina darbu sarežģītajos apstākļos. Bet situācija mainījusies arī agresoru valstī Krievijā, kur aizvērtas divas Latvijas pārstāvniecības Pleskavā un Sankt-Pēterburgā, bet vēstniecībai Maskavā pieaudzis darba apjoms. Novērota pastiprināt Krievijas pilsoņu interesi par izceļošanu no Krievijas un lai arī šobrīd vīzu pieteikumu pieņemšanu uz nenoteiktu laiku ir pārtraukta, izņemot humānus gadījumus, tomēr ļoti daudz mūsu vēstniecība saskarās ar dažādiem pieprasījumiem, ar interesentu zvaniem, e-pasta vēstulēm. Tā piemēram, martā vien tika saņemtas ap 2000 e-pasta vēstuļu mūsu vēstniecībā. Vīzu pieprasītāju vidū ir bijuši arī Krievijas žurnālisti, kas jutuši apdraudējumu turpināt darbu valstī. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.